Par traģiskajām autoavārijām, kas jūnijā notika uz Liepājas šosejas Blīdenes apkārtnē, vēl liecina piemiņas vecītas bojā gājušajiem bremzēšanas pēdas uz šosejas un izlocīta drošības apmale. Ceļu satiksmes drošības direkcija veicot šī šosejas posma auditu atzinusi, ka ceļš ir labā stāvoklī un atbilstoši aprīkots, taču atklātas arī atsevišķas nepilnības brauktuvu marķējumā, ceļazīmu izvietojumā un vairākos krustojumos. Galvenais trūkums – nenopļauta zāle un krūmi, kas vietām traucē redzamību. Tā šodien intervijā Latvijas Radio atzina CSDD vadītājs. Vairākās vietās šajā ceļā ir ļoti daudz apaugumu. Tātad ceļa malās nenopļauta zāle, apauguši krūmi. Līdz ar to vairākos ceļa posmos samazinās šī redzamība, kas ir vadītājiem uzsākot apzīšanas manevru. Šai redzamībai jābūt vismaz 300 metru garumā un pēc ceļa marķējuma tas šeit esot ievērots, bet apauguma dēļ redzamība vietām samazinās. Arī satiksmes drošības eksperts Oskars Irbītis novērojis, Latvijas autoceļu uzturētāji netiek galā ar apaugumu un tādēļ nereti veidojas bīstamas situācijas. Lapotnes nosedz ceļa zīmes, gara zāle un krūmi traucē pārredzēt krustojumus, turklāt veģetācija pašā ceļa tūmā palielina risku, ka uz ceļa izskrējušu dzīvnieku autovadītājs pamanīs tikai pēdējā brīdī. Jā, krūmi daudzās vietās ir pietuvojušies ceļam un pārredzēt ceļu ir daudz grūtāk. Jā, rudenī, pavasarī šī problēma nav tik aktuāla, kad nav saplaukšs labs. Tad redz arī cauri krūmiem, bet vasarā izveidojoties šai biezajai lapotnei, diemžēl ceļš kļūst pārredzams daudz sliktāk. Tāpēc noteikti būtu jāpievērš šī papildus uzmanība, laikus izpļaut gan ceļa malus, gan apzāģēt krūmus. Valsts SIA Latvijas valsts ceļi atzīst, apauguma noņemšana notiek nepietiekamā apmērā. Pie intensīvākajiem ceļiem zāli pļauj divreiz gadā, pie pārējiem vienreiz. Krūmus izcēr tikai bīstamākajās vietās pie krustojumiem vai asos līkumos. Tas būtu jādara daudz biežāk. Zāli būtu jāpļauj 3-4 reizes gadā, jo tā atauga apmēram 4 nedēļu laikā. Mēs katrs, kam ir mājās mauriņu, zinām, ka tas ir jāpļauj reizi nedēļā, lai tas būtu smuks. Un gar valsts autoceļiem tātad zāli būtu jāpļauj 3-4 reizes gadā un daudz lielākā, platākā apmērā nekā tas notiek tagad. Bet tām trūkst finansējuma. Autoceļu uzturēšanai gadā pieejami aptuveni 60 miljoni eiro, no kuriem liela daļa aiziet sniega tīrīšanai ziemā. Vasarā būtiski ir seguma atjaunošana, tādēļ krūmu un zāles novākšanai jāiztiek ar to, kas palicis pāri. Pēc Latvijas valsts ceļu aprēķiniem, lai gar visiem 20 tūkstošiem kilometru valsts autoceļu nopļautu zāli un krūmus nepieciešamajā platumā, būtu nepieciešama papildu 30 miljoni eiro. Pēc tam uzturēšanai būtu nepieciešami 10 līdz 11 miljoni eiro katru gadu. Ekspertu rekomendācijas par krūmu izciršanu, atsevišķu ceļazīmu nomaiņu un marķējumu atjaunošanu Liepājas šosejas posmā pie Blīdenes Latvijas valsts ceļi apņēmušies izpildīt mēnešu laikā. Eksperti ieteikuši veikt arī divu bīstamu krustojumu pārbūvi, bet tam būšot nepieciešams papildu laiks un finansējums. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žepickis, Ingus Graudiņš, Arķems Kačerjans, Latvijas televīzija.